Hello everyone, again it's time for new story. Pēdējo reizi mēs beidzām stāstu pie jūras. Šodien atkal man ir tāda vēlme būt pie jūras. Jūra tas ir plašs jēdziens, bet tieši konkrēti, kur es esmu, mēs atkal esam vietā, kas saucas Hengsbury Hut. Šī ir vieta, kur vienmēr ir ļoti skaisti saulrieti. Izvēloties saules ceļu, es redzu gan saulēto, gan saulrietu. Tad debesis piepildītas ir ar krāsām, un mana elpa aizraujas no šīs dievišķās gaismas. Jau sajūti, kā mani pārņēmis viegls romantiskais noskaņojums. Tā ir arī mana nomierinošā taka. Es spēju iztēloties, kā vējš viļņu galotnēs auklē un lolo manus sapņus. Redzu atvērto horizonta ceļu, kurā gaiša un spēcīga ir mana ticība sev. Kā tu redzi, dzīve pie jūras ir pilna ar izvēlēm. Šodien izdarītās manas izvēles ietekmēs to, kāda būs mana rītdiena. Tāpēc loģisks stāsta turpinājums ir saruna par drošības ceļu, kādu man vajadzētu izvēlēties šajā gadā. Šeit es varu atļauties savu emocionālo piedzīvojumu. Es jūtos drošībā, piederīga un mīlēta. Es esmu tad vienkārši laimīga. Es zinu, ka laimīgi cilvēki savādāk domā, savādāk rīkojas un savādāk dzīvo. Ir pienācis laiks pārmaiņu vēju takai. Šī taka daudz vairāk mūs ietekmē, nekā mēs gribētu. Vējš, vējš, vējš. Tas purina un jauc un ietekmē mūsu plānas. Vējš nevienmēr nozīmē tikai kaut ko sliktu. Gadās arī tādās vējainās dienās zilas debesis. Ir cilvēki, kuri tic, ka visi panākumi mums dzīvē ir tikai pateicoties tādai ļoti skaidrai plānošanai. Taču es kā fotogrāfs, filmu veidotājs varu teikt, ka es nevaru paredzēt, ko tieši tajā dienā es uzfilmēšu, kādus putnus dzīvniekus ieraudzīšu. Es nevaru izplānot, lai kā es to gribētu. Šī neziņa un neskaidrība rosina manī intrigu, kas tad šodien būs tāds interesants. Paredzamības taka, tikko es gari un plaši skaidroju,
kā tas ir saskarties visu laiku ar neparedzamo. Un tomēr ir kaut kādas lietas, kuras plānojot, mēs tomēr varam paredzēt. Piemēram, ja plānojam doties pie ūdeņiem, tad te pastāv lielāka iespēja ieraudzīt ūdensputnus. Vai arī kā šeit ūdens transportus. Septiņu pasaules brīnumu taka. Kas tad tā tāda ir? Tā ir, kur tu vari redzēt, dzirdēt, pieskarties, garšot, just, smieties un, protams, mīlēt. Tas, kas mani visvairāk skar, tas noteikti arī mani visvairāk ietekmē. Gluži kā šie koki vējā, viņi tik daudz un bieži saskaras ar spēcīgu vēju jūras krastā, ka viņu zari sāk pakļauties viņu ietekmē. Tas ir transformācijas ceļš. Es neesmu koks, tāpēc es varu pārvietoties un izvēlēties sev labvēlīgākus apstākļus. Šis palodis pamanīja mani un manu kameru. Viņš sāka kļūt nemīrīgs. Viņš vēroja mani un es vēroju viņu. Laiku palodis izlēma savu nemiera stāvokli atrisināt. Gudrības ceļš. Tas man liekas tāds savienojums, kur apvienojas zināšanas ar pieredzi. Vai pietiek tikai ar gudrību? Nē. Man bieži liekas, ka te ir arī ļoti vajadzīga intuīcija. Intuīcija, kura saka, ej pa labi vai ej pa kreisi. Tagad ej vai apstājies. Man nav ārēju acīm redzamu objektīvu iemeslu tā rīkoties, tikai šī klusā iekšējā sajūta, kurai gribas sekot. Šajā putnu vērošanas kabīnē mēs esam bieži vairākas reizes. Šodien atkal likās, nu ko mēs tur jauni ieraudzīsim, bet mēs ieraudzījām. Fazānu mātīti. Fazānu tēviņus esam redzējuši daudz.
tieši dienu iepriekš man radās jautājums, vai tikai gulbi ir monogāmi putni. Ielūkojos internetā un atradu šādas atbildes, kas mani pašu ļoti pārsteidza. Piemēram, šis melnais putns, es nezinu kā latviski, bet angliski viņš ir blackboard. Viņš ir 80% gadījumu monogāms, taču fazāni nevar lepoties ar monogāmiju. Fazānu tēviņiem patīk veidot sev harēmu. Tudors gan nosmējās. Ja jau fazānu tēviņi ir daudz, no kā tad viņi var veidot šo te harēmu, kad mātītes ir redzamas tik reti? Savienojuma taciņa jeb attiecības ar citiem. Ne tikai dzīvniekiem, bet arī cilvēkiem ir vajadzīgi citi, lai būtu sociālais un bioloģiskais kontakts. Viss tie ir vienkārši, lai būtu attiecības, tam ir jāatrod laiks un iespējas. Šodien ir 2. janvāris, un es atkal esmu ar savu kameru. Šī ir pelēkā vāvere, kura rokas un mēģina atrast kādu sakni, vai arī spriežot pēc koka lapām kādu ozolzīli. Vāveres vārds no grieķu valodas nozīmē ēnas aste. Un te es arī iedarbināju savu fantāziju un domāju, nu kāpēc? Ko te tagad skaties? Ir krūmi un tur krūmos kustās tikai kas? Aste. Kad vāvere kļūst grūta, viņa tieši tāpat kā citi zīdītāji pieņemas svarā. Te var redzēt kāds smuks puncītis jau vāverei. Vāvere ir divas vairošanās sezonas gadā. Pirmais metiens ir kaut kur februārī un martā, bet otrais metiens starp jūniju un jūliju. Vienā metienā ir mēram 3 un 4 vāverēni. Saulaļā vāveres dzīvo ap 9 gadiem. Man pašai patīk ļoti sarkana rīklītē, jo putns ir ļoti ziņkārīgs un ir liela interese par cilvēku un ir ļoti labs fotomodelis. Arī ļoti, ļoti skaisti dzied. Atkal pievērsīsim uzmanību vāveres astei. Vāvere aste izmanto ne tikai līdzsvaram, bet arī komunikācijai. Piemēram, dažādas pozīcijas vai kustības varētu nozīmēt, ka vāveres kaut ko brīdina vai tā ir viņas agresija. Kāds vāverē mīlīgs un netīrs deguntelis. Čap, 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 čap. Tā visu laiku vāveres man skrien prom no manas kameras. Oi, ja tu zinātu, cik daudz, man video ir vienkārši nedrīgi. Tagad, kad ir nosimēti gan Ziemassvētki, gan jaunais gads, pie manis ir atnākusi gaiša un viegla sajūta. Es aptveru, ka ar katru dienu saules gaismas ir vairāk, un ar katru dienu es tuvāk un tuvāk pienāku pavasarim. Ja paskatās apkārt, tad tam ir viegli noticēt,
Tāda ir Anglijas priekšrocība. Šeit pavasaris ir ātrāk sajūtams.